feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Čau, čau visiem! Šodien mēs dosimies pie mana novadnieka, kurš ir dzimis un audzis Tausos, pie Latvijas stiprākā spēka vīra Daini Zāģeri. Šodien viesosimies sporta klubā M8 un pamēģināsim savus spēkus izstrādātajā programmā Dod iekšā. Dodamies Dod iekšā! Aiziet! Čau, čau visiem! Kā jau esam pie Daiņa, viņu rezidencē. Čau! Welcome! Esam bijuši arī pie viņa vienā treniņā. Mūs ar Renāru nu kārtīgi izsviedrēja, bet Renārs arī pēc tam pastāst, kā to rezultātu pēc Daiņa apmeklējuma. Nu jā, pēc Daiņa treniņa nācās noskriet 10 km Rīgas maratonu. Gadu gandrīz neko nedarot, aizvedot vienu treniņu pirms maratona, izdevās izskriet ļoti labā laikā, izdevās ieskriet cimtniekā, jā, kas man tā bija diezgan negaidīta līdz ar to. Nu, tā kā, ja gribat labi nostartēt maratona, nācēt pie Daini. Jā, mierīgi, ar vienu treniņu pietiek. Jā. Ar vienu treniņu pietiek, bet nākamais būs arī labāk. Tā, Daini, 19 reizes es biju pasaules spēkvīra čempionāta podestā, 7 reizes uzvarēt posmu pasaules spēkvīra čempionlīgā, un tu esi vairāk kārtējis Latvijas godalgoto vietu ieguvējis powerliftingā. Nu, pirmās vietas droši vien, ka vairāk čempionlīgā, nu, ja, man liekas, kaut kur pie 10, 15, 16, ne, skaitīs, un godalgotās vietas ir jau plus 10, man liekas, kaut kur klāt. Ko pastāst par savu bērnību? Tu esi dzimis Talsos, Balgavē. Kā pagāja tavu bērnību? Nu, kā jau droši vien visiem laukos, kas darbojās, bija visādi laukdarbi, sienu kraušanas, kartupeļu talkas un nezinu, no meža jāgādā malka mājās. Šat tad aiziet arī kaut kādu kūtsdarbu jāpadara, lai tas, kas varbūt nebija tas tāds patīkamākais, bet nu, tāds, nu, protams, arī kaut kādas blēņas jau netika aizmirsts. Šaujamos taisījām, spridzeklīšs, un netika arī droši vien kaut kas arī uzpīpēts no tēva krājumiem, bet, nu, atceroties tos cigaretes droši vien, ka tāpēc es arī tagad vairs nepīpēju. Pastāsti par skolas gadiem, kāds tu bijis? Klus, mierīgs, huligāns? Es biju tāds kautrīgais tips, laikam, varbūt, kad tā neizskatās, bet nu, tā pa lielam bija tāds kautrīgs. Man daudz cienīja, kad man sportā labi pagdevās un tāpatās tā arī futbolā. Florbolā jau arī stāvēja vārtos. Nu, protams, kaut kādos sportspēlēs arī basketbols ir uzspēlēts, bet tur man karjera droši vien, ka neizdotos, ja man visu laiku teica, ka es pat daudz grūstos. Kaut kāds tāds sprint man diezgan labi gāja, 100 metri, 400 metri, nu tādi, tie bija diezgan tādi kroņu numuri, kas man baigi patikās. Nu, un, protams, ko powerliftings, nu, no ko es sāku startēt arī, pēc kur sāku startēt arī spēka vīros. Nu, tas jau arī tāds bāze visam spēka sportam. Pēc Dānijas strādāju Dānijā un tad iepazinos ar tagadējo sievu un tad atbraucu šeienu tā kā dzīvot un sāku trenēties uz fitness klubā F1 uz Bruņnieku ielas un tur bija treneris Oļegs Ivaņin pie viņa tā kā trenējos, turpināja spēku powerlifting, spēku trīscīņu un tieši kaut kad sagadījās, kad zālē bija tāds cilvēks kā Jēkabs Sliede, un viņš man uzaicināja uz lačmaizes tādu, kur piedalās divi amatieru spēka, vīri jau, kas ir startējuši amatieros, un mēs, kas startējām powerliftingā. Nezinu kā, bet netiešām sanāca uzvinēt. Nu, un tad nākošajā gadā, es atceros, bija 6 posmi, un visu tos 6 posmus kaut kā sanāca arī pirmajā gadā uzvarēt. Nu, tā, nezinu. Tā tas ir iespējams. Tā netīšām, jo tur nāk bija... Nāk no laukiem. Nu jā, un tas... Tāpēc tad, nu, ogri aizbraucām pirmās sacensības, tur bija pie 20 dalībniekiem. Tur bija, tas gads bija viens no vislabākajiem gadiem amatieriem spēka vīros. Mēs visi zinām, ka spēka vīrā sacensības un vispār nodarbošanās diezgan, nu, slikti atstājas veselību un arī ir liels risks arī dabūt traumas. Kā tev ir šis te periods bijis? Man ir, jā, man ir noplēst 3 biceps.
noplēsts Ahilles pēdējā operācija, kur bija nu, tādi mazie plīsi, un tas droši vien tas tāda ikdiena ir spēka vīros. Kā Bermans teica, kad ja tev nu noplēsts biceps, tad tu neesi īsti spēka vīrs. Tā kā, nu, es nezinu, kāds ir, kad ir noplēsts trīs biceps. Man kā ir vispār pēc tās traumas atgriezties atpakaļ, jo, cik es saprotu, nu, zinot, citos sporta veidos ir dažādi, ir ļoti grūti. Kā tev ir sanācis atgriezties pēc traumā? Nu, es laikam esmu tāds, nu, nestādu tāds sportists, jo pa lielam trauma ir viena. Nu, otra, kā tu psiholoģiskā tajā apakaļ. Nu, jo tu ātrāk atties, jo tev labāk rezultāti būs. Nu, diezgan daudz ir tas, kad kur apstājās tas process, kad ir grūti psiholoģiski pārliekt kaut kādam slieksnam, jo tu esi noplēsis tur, tad ir grūti pārliekt. Nu, man tā it kā nav līdz šim bijis tāda nekādas problēmas, jo pēc otrā noplēstā biceps, es pēc pusotru mēnešu braucu uz Brazīliju un braucu startēt baļķu celšanā spēka vīros. Un, nu, mans rekords laikam ir pēc noplēsta Ahilē, pēc 2,5 mēnešiem es braucu uz Čempionu līgu, uz Holandu, startē pirmajās sacensībās. Ar visu vienu kājas no 14 dalībniekiem fūru novilu kaut kur septītais. Bet principā fūri var dot arī ar vienu kāju. Dainis var? Nu, jā, tā kā. Nu, man es esmu tāds, es ekstrēmists, jo tad, kad es novilku, tad, kad es noplēsu Ahilēju, Krievijā es to izdarīju uz riepu. Mēs cīnījāmies ar Lietuvietu otrajā vingrinājumā pa pirmo otro pozīciju. Viņš pirmo vingrinājumu bija uzvarējis, es biju otrais, un mēs gājām kopā. Un tas sanāca tāds, ka Lietuvietis noplēs biceps pēc trīs vēlieniem, un es noplēs Ahilē. Es domāju, nu līdz 10. vietai tu maksā balvu fondu, es domāju, nu 12, nu 10, kā vajadzētu iebraukt. Un tad es gāju ar vienu kāju, vēl ielikos iekšā šitā te, un vilku vēl mašīnas to te vilcēju ar šurpām ar rokām. Tad, kad atbrauc man ātri, viņi man gribēja vēst projām, es saku, pagaidu, es nostartušu to vingrinājumu, un tad braucam. Viņi man saka, nu, kad, nu, nē, nu, kad kā, nu, kad tā viņi brauc, es saku, nu, tad brauciet, es jau tā patā zinu, kas tur ir noplēsts Ahilles, nu, ko man tur darīt. Esmu dzirdējis, ka spēka vīri var ēst pilnīgi visu, ko viņi grib. Tā ir, jums nav kaut kādas speciālās diētas. Kāpēc es esmu spēka vīrs? Nē, protams, ja man sāks aug kaut kāds lielāks tos vēders, tad varbūt sākšu piedomāt bišķiņ par to ēšanu, bet par cik man tas dienas ritējums ir diezgan aktīvs, gan treniņi, gan pats trenēju un visu laiku kaut kādā kustībā, tad es īsti tā baigi nesatraucos pa kaut kādu ēšanu. Tu esi arī izveidojis dod iekšā, jeb hashtags dod iekšā grupu nodarbības, kā arī pie teviem var nākt uz individuāliem treniņiem. Pastāsti, kas ir dod iekšā šī te nodarbība un kā pie teviem ir pieteikties? Nu, pieteikties droši vien var personīgi, caur Facebook, caur Instagram. Facebookā ir dod iekšā treniņu ar Dainu Zāģeru, un tas pats arī ir Instagramā. Mums ir labi cilvēki, viss pozitīvā gaisotnē, un tā kā nevajag baidīties no tā, ka arī neko tu neesi dzīvē darījis. Tā kā, nu, ar kaut ko sākt, kāpēc gan nesākt ar manām nodarbībām. Nu. Es tieši biju prasīt, jo nu, tā ir tā, kā uzrunāt šīs te daļā dzimuma pārstāvs, jo, nu, kā tev minēji, tas nav noslēpums, kad pirmais Dainis Zāģers, aha, spēka vīrs, tātad velsim akmeņus, stumsim mašīnas un viss, kas sasies ar smagām lietām, bet pie tiem nāk arī ļoti daudz sieva daļā dzimuma pārstāvs un arī tu viņiem piedāvi atbilstošu vingrinājumus, vai ne? Protams, kad man ir arī tas inventārs, spēka vīra inventārs, kas ir vieglāks uztaisīts. Nu, protams, ka ne viss ir baļķis vieglāks, nu, tur ir 8 kg, nu, mēs ceļam 100 kg, tā kā riepas ir vieglāks daudz, ko var darīt meitenes, sievietes un arī jaunieši nāk, nu, kas grib attīstīt savu fizisko sagatavotību un pastrādāt. Tāpat tās ir spēku vīra lietās un ļoti daudz īpašības apstrādās, gan spēku, gan ātrumu, gan izturību, jo gan katrā vingrinājumā tev ir savu specifiku. Tu kopā ar Baker Fitness vadītāju Andri Beķeri rīko arī pārgājiens. Pastāst varbūt par tiem vairāk. Mēs tajā paslēgā piedāvājam visādas aktivitātes, gan fiziskas, gan izdzīvošanas aktivitātes. Bet tā pastaiga ir no vienas puses pastaigi, bet tajā pašā laikā tu esi atpūties un to pastaigi es izbaudīšu. Uz doto brīdi izstrādāts divas pastaigas, kas iet gar Gaujas pludmalu un ir Cēsīs, kur mēs nobeidzām rakšos ar kamieļu izjādēm un steiku cepšanām un arī veģetārā virtuvi ir mums iekšā ielikt. Tā kā jā, ir interesanti, tad piedāvājam gan kompānijām, un tagad arī domājam vākt tā kā individuāls cilvēks. Nu, ko, Daini, teiksim paldies par sirsnīgo sarunu.
Tā kā, mīļie skatītāji, meklējam Daini Zāģeru Facebookā, Instagramā. Nākam sportot. Instagramā, Facebookā, hashtag dod iekšā pārgājienu ar Daini Zāģeru. Nu, domāju, atrast Daini nav grūti, galvenais ir gribēt un darīt. Nu, skatoties, kā mums gāja treniņā, es teiktu, ka tas tiešām ir tā vērts un jānāk sportot, nav ko sēdēt mājas. Tā kā, Daini, vēlreiz paldies. Un čau visiem, tas nākamajā reizē. Esam veseli un spēcīgi. Jā. Veseli un spēcīgi. Paldies. Davai, čau.